kas tikko notika. 12. sērija slims. Kā lai mammai pazuda manu telefonu? Tētis uz darbu, mamma Rīgā. Tētis labāt Jēkabpilī, bet tu tas tīsies mūsarā. Jāizmēra temperatūra. Pēdējā reizē, kad bija temperatūra, man bija 42, redzat reku, 42, redzat, bet nē, redzat šito metālu svīdriju. Tāds arī var bija pagājušais, kur tas man. Es nevaru slimot. Šitas ir manas zālītes, kā jūs redzat. Tagad, jā, tā kratam. Un skaitam līdz 30. 29, 30, tā. Tā, cik mums ir. Tik pat, cik pagājušais redzat. Au! Au! Kur tas tā redzu? Cik pagājušais redzat, kur tā svītriga. Saka, esmu slīps, tāpēc jādzer zālītes. Man nav ūdenības, jo es nezinu jāiet pēc uz alku pilsētā. Zālītes jādzer. Kas tikko notika? Nekas, kas tikko notika? Es nezinu, kas tikko notika? Nihuja!